Kā mēdz teikt mans draugs, Jay-Z, labi, ka šodien ir medības, nevis tā kā vakar, tikai rīt. Patiesībā šodien mans plāns ir doties uz Kurzemes puses, ciemos pie savu draugu Ivo, kurš izveidojas absolūti jaunu kūpinātavu, desu cehu, konzervu cehu, kuram mēs atdevām iepriekšējās medībās medītu alni, tātad jābrauc viņš satikt, jāpaņem porciju, bet izmantojot brīnišķīgos laikapstākļus, es tomēr izmetīšu mazu līkumu pa mežu, jo beidzot ir iespēja uzvilkt balto kamuflāžu, beidzot ir skaista sniega sega,